Re, viss ēters ir te! Bizness ar pamatīgiem zaudējumiem šogad uzņēmumam Latvijas dzelzceļš. Pirmajos 6 mēnešos tas pārvedājas uz pusi mazāk kravu nekā pērn. Uzņēmumā arī turpinās darbinieku atlaišana. Taču valdes priekšsēdētājs Māris Kleinbergs uzsver, ka Latvijas dzelzceļš meklē jaunus veidus, kā nopelnīt un kā tie varētu būt par to plašāk kolēģis Māris Klūga. Par dzelzceļa kravu kritumu brīdinājumi skanējuši jau vairākus gadus un tagad skaitļi kļuvuši dramatiski. Ja pērn pirmajā pusgadā Latvijas dzelzceļš pārvedāja gandrīz 22 miljonus tonu kravu, šogad pirmajos 6 mēnešos tikai 11,5 miljonus. Visvairāk samazinājušās ogļu kravas no Krievijas. Dēļ Covid krīzes pasaulē būtiski sarudzis energoresursu pieprasījums, Eiropā ir bijuši divas siltas ziemas. Tā ka ir arī tādi ekonomiskie faktori, kas spēlē negatīvu plus un, teiksim, ģeopolitiskā situācija un sankcijas attiecībā par Tēvu ar Lembergu. Nu, tie visi faktori sanāca kopā un tiešām šis gads ir nu, tāds ļoti, ļoti slikts tranzītam. Bet, diemžēl, nu, šobrīd nav pazīmes, ka varētu, teiksim, tuvākie gadi būt daudz labāki, jo Krievijas stratēģija ir bijusi attīstīt savus ostus. To apzinās arī Latvijas dzelzceļš un paralēli izmaksas samazināšanai uzņēmums meklē jaunus veidus, kā nopelnīt. Risinājums esot izkārt ārpus dzelzceļa lauciņa un piedāvāt arī citus loģistikas pakalpojumus. Latvijas dzelzceļa valdes priekšsēdētājs Māris Kleinbergs stāsta, ka kravu īpašniekiem esot svarīgi, lai par kravas nonākšanu līdz galapunktam atbildīgs būtu viens uzņēmums. Tāpēc Latvijas dzelzceļš piedāvāšot kravas nogādāt līdz vajadzīgajai vietai arī pa autoceļiem un jūru. Tas nenozīmē, ka mēs tagad pēkšņi iepirksim kuģis vai autotransportu. Jā, pilnīgi noteikti nē. Bet šos pakalpojumus mēs nodrošināsim sadarbībā ar teiksim, jau esošajiem tirgus spēlētājiem. Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmums LZ Loģistika jau piedāvā kombinēt dažādus transporta veidus. Tomēr Kleinbergs stāsta, ka šajā virzienā trūcis izaugsmes. Tāpat Latvijas dzelzceļš plāno attīstīt savus noliktavas. Jaunos plānus par pareiziem uzskat Latvijas Loģistikas asociācijas vadītājs Normunds Krūmiņš. Par šādas te vienkāršas pārpakošanas un pārkraušanas darbības dod ekonomisko ieņēmumu Latvijā 5, 6 un pat 10 reizes lielāku nekā tikai tranzīta pārvedājums. Cik ar jaunajiem pakalpojumiem Latvijas dzelzceļš varētu nopelnīt un cik lielas investīcijas vajadzīgas, uzņēmuma vadība pagaidām atbildēt nevarot, jo neesot izstrādāts budžets. Šogad Latvijas dzelzceļš cenšas samazināt izmaksas, piemēram, atlaist vairāk nekā 1100 darbinieku un līdz gada beigām plānots atlaist vēl aptuveni 300. Uzņēmumam gan tik un tā bija vajadzīga palīdzība no valdības, kas pagājušajā nedēļā lēma Latvijas dzelzceļa pamatkapitālā ieguldīt 32 miljonus eiro. Latvijas dzelzceļš es pats nevar nopelnīt, ja? Un līdz ar to, lai mēs pildītu savas saistības, kas ir attiecībā uz jau uzsāktajiem projektiem un kas ir attiecībās ar bankām, ja, tad mums bija nepieciešama šāda apjoma līdzekļa. Tikmēr satiksmes ministrs Tālis Linkais Latvijas dzelzceļa nākotni komentēt atteicās vien norādot, ka apsveicams ir katrs solis, kas samazina uzņēmuma izmaksas un palielina ieņēmumus. Māris Klūga, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.